Re, viss ēters ir te! Bet zīvju pārstrādes uzņēmumā Brīvais Vilnis saslimšana ar COVID-19 konstatēta 77 darbiniekiem. Veselības ministre Jozefīna Ķele šodien preses konferencē apgalvoja, ka uzņēmums nav pietiekami sadarbojies ar epidemiologiem un izmeklēšanu. Un sazinājāmies ar akcijas sabiedrības Brīvais Vilnis vadītāju Arnoldu Babri, kurš apgalvo, uzņēmums ievērojas ļoti stingras epidemioloģiskās un sanitārās drošības prasības. Mums šajā laika periodā standartā ir 50 cilvēki, kas ir slimi, 50 cilvēki, no 300 strādājošiem. Tas ir tāds vidējais igada rādītājs. Ja. Tātad pirms atgriezās viena no darbinieciem pēc slimošanas, viņa uztaisīja testu un viņa konstatēja COVID pozitīvi. Ja. Tātad, tad pēc tam parādījās vēl divi saslimuši darbinieki, un šobrīd mums ir 7 cilvēki, no kuriem viens cilvēks nomira, bet tam cilvēkam reāli bija problēmas ar veselību. Tad es tikos ar kolektīvu un palūdzu, kad ir vēlams nodot analīzes. Un piekdien viena daļa darbinieku nodeva analīzes, un pirmdien nodeva otra daļa darbinieku analīzes. Kā rezultātā 700 cilvēkiem tika konstatēts pozitīvs tests. Arī saka, tie absolūti veseli cilvēki. Viņam nav ne temperatūras, viņam nav ne noguruma, viņam nav kleps, viņam nav iesnas. Ja. Es esmu noskaņots veikt neatkarīgas pārbaudes šiem testiem. Mēs izdarījām visu, ko mēs varam. Mēs esam atbildīgi pret savu kolektīvu. Ja, un šie pārmetumi pilnīgi nevietā.